Tā bija skaista vasara. Mēs runājām tikai caur puķēm. Maijā mēs runājām caur pienenēm, un vārdi kā bites atnāca līdz mums. Aplipuši pieneņu putekšņiem, dzelteni. Jauka runāšana ir arī caur kaķpētiņām. Grūti ir runāt caur ceriņiem. Ceriņu naktīs vārdi sadeg un paliek sirdī viņu pelni. Jūlijā mēs runājām caur magonēm. Un vārdi palika magoņu galviņās. Tagad, kad esmu viens un neviens neredz, es grabinu magoņu pogaļas. Tā es ar tevi sarunājos, kad esmu viens. Tad mēs runājām caur nātrēm. Diezgan daudz mēs runājām caur nātrēm. Varbūt par daudz. Mums laikam vispār nevajadzēja runāt caur nātrēm. Jo rudenī, kad mēs runājām caur gladiolām, viens caur parasto rozā, otrs caur karmīnu sarkano. Mēs jau vairs nesapratām viens otru. Bet vēlāk asters bija jau pavisam dažādās krāsās. Tu runāji caur violeto, es caur dzelteno. Un es nekā vairs nedzirdēju. Un tad jau viss bija noziedējis. Vēl bija palikuši tikai salmenes. Vakar es ieliku ziemas logus, un salmenes tur zied starp divām rūtīm. Es sēžu pie loga un runāju viens, caur salmenēm. Es saku, drīz būs leduspuķis. Caur tām es nerunāšu, ne vārda.